Izglītības un zinātnes ministrijas lēmums internātskolas drīzumā vairs nefinansēt izraisījis dziļu sašutumu daudzās pašvaldībās, arī Salas novadā, kur veiksmīgi darbojas Biržu internāta pamatskola ar 150 audzēkņiem un 30 pedagogiem. Ministrijas iecere novedusi pašvaldību pie smaga lēmumu līdz šā gada 1. Septembrim reorganizēt Biržu internāta pamatskolu un Biržu pamatskolu, tās apvienojot un vietā izveidojot Biržu pamatskolu. Būtībā tas nozīmē, ka šobrīd Biržu internāta pamatskola aizvada savas pastāvēšanas pēdējos mēnešus. Neviena vispār izglītojošā skola neveltīs katram no šiem bērniem tādas rūpes un uzmanību, kāda viņiem ir nepieciešama. Tā uzskata Biržu internāta pamatskolas pedagogi, kuri uzsver. Šeit mācās audzēkņi, kuri dažādu problēmu dēļ no skolas sagaida daudz vairāk nekā tikai zināšanas mācību priekšmetos un siltas pusdienas. Daudziem internāta skola ir vienīgā vieta, kur viņi var ikdienu saņemt pilnvērtīgu uzturu, siltumu, labvēlīgu attieksmi un motivāciju mācīties. Bērni pie mums ierodas gan ar veselības traucējumiem. Mēs organizējam viņiem medicīnisko palīdzību. Tāpat mēs veicam arī sociālos pienākumus, skurpju līmēšanu, matu frizēšanu, apģērbu sakopšanu. Katrā gadījumā mēs viņiem šeit esam kā mamma un tēvs visu nedēļu. Bērni ir parasti bērni, tikai no ļoti trūcīgām ģimenēm. Un ja bērns ir badā, no viņa var sagaidīt visu. Tie bērni, kuri atnāca pie mums pamatskolas klasēs, praktiski viņi neapmeklēja skolu, bet pie mums viņi apmeklē. Te viņi var nomazgāties, te ir veļas māja, kur viņi var mazgāt savas drēbes, jo daudzās ģimenēs pat elektrības nav. Skolā tiek rūpīgi sekots līdzi higiēnai. Ir bērni, kuriem katru pirmdienu pēc atgriešanās no mājām ir jāveic atutošana. Tāpat skolotāji jebkurā brīdī gatavi uzklausīt bērna problēmas un palīdzēt viņiem tās risināt. Pēc šīs skolas likvidēšanas viņu liktenis droši vien, ka nebūs zināms nevienam, vai viņi turpinās mācīties, vai kur viņi, vai viņi paliks uz ielas, vai viņi aizbrauks no mūsu valsts projām. Arī sociālais jautājums, kuru dienu viņi būs pāēduši, kuru dienu viņi būs siltumā. Pedagogi bauž bažas, ka internātskolu slēgšana varētu novest pie tā, ka daļa no šiem bērniem vairs vispār neapmeklēs nevienu izglītības iestādi, vai nu nevarēs izbraukāt, vai nu nespēs iejusties. Es ļoti nevēlos, lai šito skolu aizslēdz, jo esmu mācījies ļoti daudzās skolās un pa visām skolām. Šitā skola man visvairāk patīk, jo te visi skolotāji ir labi. Te ir klases biedri, skolas biedri ļoti jauki, var saprasties. Ar skolotājiem arī var saprasties un ļoti tādi jauki cilvēki. Salas novada pašvaldība nevar sekt skolas uzturēšanas izdevumus, kas ir apmēram 400 tūkstoši eiro gadā, bet domē ir ideja turpināt nodrošināt internāta pakalpojumus vismaz savā novadā deklarētajiem bērniem. Vai šāda iespēja būs arī citiem, tas atkarīgs no citām pašvaldībām. 60 bērni ir no Jēkabpils pilsētas. Acīm redzot, tad viņi arī negrib šo savstarpējos norēķinus maksāt, kas varētu būt apmēram pat kādi 250 eiro par bērnu mēnesi. Līdz ar to oficiāls atbildes mums nav vēl no pilsētas, bet sarunā mums tā viņi ir sacījuši, ka tā varētu būt. Reorganizācijas gaitā tiks izvērtēti abu skolu pedagogi un tehniskie darbinieki, bet pašlaik doma vēl nevar pateikt, cik pedagogi zaudēs darbu. Jebkurā gadījumā pašvaldība sola vērsties ar prasību Saeimā, lai valsts nodrošina finansējumu atlaišanas pabalstu izmaksai. Tāpat pašvaldība vēl nav izlēmusi, kāds liktenis būs ēkai, kurā pašlaik vēl atrodas Biržu pamatskola. Pamatskolai mūsu telpu tā kā pietrūkst. Un arī internātskolas ēkā tur ir sporta zāle labāka bērniem un telpas lielākas. No tā viedokļa, teiksim, Biržu bērni mācītos labākos apstākļos un telpās. Domāsim, ko pamatskolā, ko mēs tur varētu darīt ar pamatskolas telpām. Jo cilvēki vēlās, lai Biržos būtu aptieka, varbūt tur vēl kaut ko padomāt. Par to mēs vēl tā smalki neesam domājuši, jo tas lēmums tāds bija ļoti straušs un ātrs, un līdz ar to vēl mēs par visu neesam skaidrībā. Salas novada domes priekšsēdētāja pauž sarūgtinājumu par to, ka braucieni uz Rīgu un mēģinājumi skaidrot situāciju Izglītības un zinātnes ministrijā un Saeimā nav devuši rezultātu. Arī Biržu internāta pamatskolas kolektīvs uzsver, šis solis no valsts puses radīs lielas problēmas un galvenie cietēji būs tieši bērni.